Cesvēnes rādio un televīzijas tornis šogad svin savu 60. Dzimšanas dienu, tādēļ nu pat novada svētku laikā torņa smailai pūtēju orķestra pavadījumā tika pacelts Latvijas valsts rādio un televīzijas centra sarūpētais 6x3 metrus lielais sarkanbalts-sarkanais karogs. Šī ir tikai otrā reize, kad Cesvēnes tornī ir plīvo valsts karogs, kas zīmīgi nekādas svešas varas karogs šajā tornī nekad nav. Plīvojis. Vairāk kā 200 metrus augstais Cesvēnes tornis, kas sākotnēji celts televīzijas un radio apraides nodrošināšanai, nukļuvis arī par nozīmīgu datu pārraides infrastruktūras sastāvdaļu, kā arī par neatņemumu Cesvēnes pilsētvides objektu, tādēļ ar karoga pacelšanu mastā tiek iezīmēta tā īpašā nozīme. Gribējām cesvēniešiem, varbūt arī visi reģionu iedzīvotājiem atgādināt, cik nozīmīgs telekomunikāciju un datu pārraides infrastruktūras objekts ir Cesvēnes tornis, kā arī daudzi citi torņi visā Latvijā, jo Latvijas valsts radio televīzijas centram nav daudz torņu, tikai 28, bet tie ir augstākie. Un 7 no tiem ir augstāki par 200 metriem. Šobrīd Cesvēnes tornī strādā 10 darbinieki, viens no tiem Dzinters Bušs, kuram pēc teju 30 stacijā aizvadītajiem darba gadiem sakrājusies virkne stāstu un notikumu gan no paša pieredzes, gan citu stāstītā. Savā laikā šeit bija medību apgabals valdības vīriem Amatpersonas augsts lidoja helikopteriem uz medībām, un vienā reizē bija tā, ka šeit Cesvēnē bija milzīga migla, un helikopters nomaldījās un praktiski gandrīz iebrauca tornī. Un liels troksnis bija, un tur pilotu meistarības rezultātā tomēr avārija nenotika. Bet no troksnis bija liels. Savs atmiņu stāsts arī cesvēnietim Jurim Rozenbergam, kuram teju visa dzīve aizritējusi torņa pakājē. Spilgti viņš atceras skolas laiku un darbošanos radio pulciņā vadošā inženiera Jevgēnija Skorija vadībā. Tas jau tomēr bija brīnums, ka padomju bērni varēja strādāt ar Morzes sistēmu, sazināties ar visu pasauli. Nu, protams, kad ierobežotā zonā, ierobežotā frekvencē un ar noteiktiem tikai klientiem, jā, drošiem, bet tas bija ļoti patīkami un pat noderīgi. Kā stāsta paši cesvainieši, vēsturiski gadu gaitā mainījušās nevien torņa darbā izmantojamās tehnoloģijas, bet arī vide torņa un stacijas apkārtnē. Vēsturiski šīs tornis ir uzbūvēts senā soda izpildes vietā, kā rezultātā viņš ir nosaukts par Karātavu kalnu. Tas ir no 15. 16. Gadsimta. Nu, un ar laiku, protams, tur tās soda izpildes nenotika vairs vēlāk, bet 20. Gadsimtā tika rīkotas zaļumbaules, orķestrs, spēlēja cilvēki vietējie nāca šeit dejot un bija jautri. Agrāk šeit bija nebija militarizētā, bet bija stingrā resora apsardze. Pakļauta viņa bija Madonas rajona apsardzes sistēmai, apsargāja ar ieročiem. Protams, žogs bija apkārt tāpat kā tagad, un iekšā iekļūt jau nu bija diezgan grūti. Arī šobrīd torņa teritorija kā valstī strateģiski nozīmīgs objekts tiek apsargāts un tikai īpašās reizēs stingrā uzraudzībā tiek pieļauta nepiederošu personu iekļuvi objektā. Vienīgi mēs pieņemam skolnieku grupas, ja piemēram no skolas piesakās vai tur informātikas stunda, piemēram kāda vai uz ēnu dienām, tad var pieteikties droši un parādīsim un ekskursiju novedīsim. Zīmīgi, ka tieši šobrīd tornis piedzīvo sava veida simbolisku atdzimšanu, tiek veikti torņa pretkorozijas apstrādes darbi. Reizi 8-9 gados tas tiek veikts, jau par cik vecā krāsa nolobās. Un līdz ar to ir jāatjauno krāsojums, un šobrīd strādā 6 cilvēki, kas katru dienu burtiski krāso un veic šo apstrādi. Nu, sarežģīti ir ļoti sarežģīti. Tas nav vienkārši to visu izdarīt. Cik tas darbs ilgi varētu laiku prasīt, un cik tās krāsas jums ir tā informācija, cik tad tiks izkrāsots? Nu, kaut kur ap tonu, vairāk, ap 2-3 tonām kaut kur krāsas aiziet. Un darba ilgums te jau tā kā? Darba ilgums mums ir līdz 7. septembrim. Jo vairs nav tik vienkārši. Mums ir viņš arī jānogruntē un jānokrāso viss.
Jāpiebilst, ka Latvijas valsts radio un televīzijas centrs dibināts 1924. Gadā ar uzdevumu nodrošināt radio sakarus un radiofona darbību. Šodien uzņēmums nodrošina plašu, inovatīvu un drošu elektronisko sakaru pakalpojumu klāstu Latvijas mobilo sakaru, internetu un telekomunikāciju operatoriem, valsts un pašvaldību organizācijām, kā arī ārvalstu datu pārraides un elektronisko sakaru pakalpojumu sniedzējiem. Nozīmīga loma šeit nenoliedzami ir Cēsvainas tornim. Šis tornis ir augstākais Baltijā, nu punkts. Un tā ir tāda pavisam, jo, nu, tas tajā mīt kaut kas vairāk. Tas nav vairs tikai tāds pliks tornis, bet līdzīgi tāpat tās kā arī Zaķu salā, kas ir augstākā būva Eiropas Savienībā. Un es domāju, ka nu, šādi vārdi nozīmē to, ka tur ir kaut, nu, ka tur viņu saglabāt un ilgtermiņā noturēt, tur vēl pastāv citi apsvērumi. 60 gadu laikā tornis jau ir izveidojies kā Cēsvainas, zināmā mērā, kultūras objekts, jo paši cēsvainieši viņu sauc jau par vietējo Eifeļa torni, un ir ļoti patīkami, ka, piemēram, braucot no jebkuras puses uz Cēsvaini, torni pa gabalu redz, un tad, piemēram, vietējie cilvēki nodomā, lūk, beidzot esam mājās. Šobrīd šo sajūtu nenoliedzami pastiprina arī torņa smailē plīvojošais sarkanbalts-arkanais karoks, ko Latvijas valsts radio un televīzijas centrs Latvijas simtgadē iecerējis pacelt 20 savos augstākajos torņos visā Latvijā.